Es esmu atbraukus uz pizzēriju Black Buffalo, kura ir tapusi tieši šobrīd, kad ir iestājusies krīze. Šeit divi jauni cilvēki, nenobīstoties no krīzes radītiem dažādiem ierobežojumiem, tieši tagad izlēma realizēt savu sapni un izveidot savu pizzēriju. Šodien nolēmu iet papusdienot un arī uzrunāt šos jauniešus. Nu, šeit es esmu pasūtījis sev pusdienu picu, un kā jūs redzat, viss notiek pa īstam. Nav nekas sildīts, nav nekas no saldētājas paņemts, bet pilnīgi svaiga, garšīga pica man to. Manā acu priekšā. Tik garšīgi. Nu, lūk, te arī brīnišķīgie jaunie cilvēki, kas šo burvīgo vietu ir radījuši. Mēneša laikā, jūs teicāt, ja? Un tātad, kas bija tas, kas jūs pamudināja? Nu, visdrīzāk, laikam, bezdarbs. Ārkārtas situācija. Sanāca tā, ka es aizgāju no sava darba, savu iemeslu pēc. Un tad man sākuma bija doma atpūsties, varbūt, vasaru par ilgiem laikiem. Mm-hmm. Tad, ja tā labi padomā, atpūst arī dārgi izmaksā. Nauda arī, kā mēs zinām, ļoti ātri tērējās. Jā. Un attiecīgi sākām meklēt telpas, kur mēs varētu kaut ko uzstākt. Nu, sākumā bija plānos tā kā līdzņemšanai visu gatavot. Par cik sagadījās tā, kad atradām šito telpu, kur arī var uz vietu tā kā cilvēku sēdēt. Mēs tām izmantot par izdevību, apvienot lietderīgo, teiksim tā. Nu, tad pamazām arī sākām savu visu šo ātro skrējienu. Protams, jāpateicās arī ļoti daudz ir ģimenes locekļiem par atbalstu, brālim, sievai. Mēs, principā, trietā to visu arī darījām, remontējāmies paši, ietaupot arī samērā daudz līdzekļus. Tātad tas jums ir ģimenes uzņēmums šobrīd? Jā, tieši tā. Super. Un tātad tas... Galvenais darbinieks esi tu, Jūri, ja? Nu, es un sieva, es tā kā šefpavārs vairāk, kas tik es pa savu līniju turpinu iet. Jā, un tu vari īsumā pastāstīt to savu līniju, lai jaunieši saprot, kā var no skolas sola mācoties par ēdināšanas pakalpojumu speciālistu nonākt arī savam biznesam. Tas, ko es iesaku, ir pirmais, ar ko visi palāri sāk. Ja runa iet pa pavāriem, tad svarīgi ir pirmā prakses vieta laba. Nevis kaut kādās padibiņa vietās līst, jā, bet nu, labā vietā man paveicās. Es tiku pie drauga mammas, kura bija šefpavāra vienā no vecākajām viesnīcām Metropola. Es attiecīgi arī sāku savu karjeru. 6 vai 7 gadu, apmēram, es tur nostrādāju. Un tālāk. Un tā bija tava pirmā prakses vieta un arī kā darbs palika, ja? Prakses vieta, jā, sanāca tā, kad mani paņēma darbā, es ar labu parādījumu, bet iepatikās šefpavāriem, tā es arī turpināju tur to ceļu. Un tu varētu teikt, ka tu esi sevi atradis, tātad pavāru mākslu, lēdināšanas pakalpojumu, tā ir tava, nu, jā, tava lieta. Baigi daudz, es neko es arī neesmu citu mēģinājis. No sākuma es mācījos Rīgas dizaina mākslas skolā. Par cik es jau no bērnības ļoti labi zīmēju, bija talants, bet nu, kaut kā neaizgāja. Bet tu varētu teikt, ka tavas picas tagad ir tavas dizaina mākslas izpausa. Jā, no teicu picas un vispār rītā ir virtuve, teiksim tā. Tas nav tuvāk, jo es daudz gada rītā ir virtuvēm strādāju, jo esmu strādājis ar daudz arī zināmiem šefpavāriem itāri, kā tādiem daudz arī iemācīts no viņiem. Tā kā, ir arī tagad Itālijā daudz draugi, ar ko konsultēties, kā ko pareizāk darīt. Un šeit to pasūtījums. 100% roku darbs.
Katra pica top kā māksla. Sekojošais jautājums. Kādi tad ir tie soļi, lai šādu te savu privāto biznesiņu uztaisītu? Pirmais tā tad ir, tev ir sava profesija, tev tā patīk. Nākošais tā ir noteikti drosme, uzdrošināties. Nu, jā, teiksim tā, nu, drosme un arī zem, ar kaut kādām finansējumi ir jārēķinās, protams, ir kārtīgi jāizskaitro. Nu, tā tad biznesa plāniņam jābūt. Jā, būt kaut kādam vismaz, nu, lai zinātu, cik vismaz ilgi noturēsies. Ja nu gadījumā arī neaiziet, vai kaut kā tā, lai nepaliek plīks, jo tomēr, kad sāk ieslaikties visu nodokli, visu pārējais, jā. Tur tas stāsts viss īstais arī sākās patiesībā. Jā. Nu, tā tad jābūt reālam. Jā. Nu, galvenais ir gribēšana. Galvenais ir liela gribēšana. Un mīlēt arī to, ko darīju, jo, ja nemīlēt, nav jāiks certies tā tam visam pasākumam. Jā, jo, vēl atmiks. Tieši tā, jo, pasakiet savu darba laiku. Nu, darba laiks standartā, protams, mēram 12 stundas. Mēs gan no 12 varamies vaļā, bet ir jābrauc ātrāk, jādara lietas, preces apirkt, nu, visas. Un? Restorāna uzkopšana, viss tas pārējais. Un dabīgi ir darbinieki, kas to dara, tad, protams, ir vieglāk, bet patreiz mēs cīnāmies divatā. Tāpēc atliek iegūdīt savu personīgo laiku. Tā. Jā, tā ir izaugsmes cena. Jā, jā nu, tālāk jau jāskatās, ja, protams, spēs atļaugies un ja vietiņa ies, tad jau var pamazām likt pa kādam darbiniekam klāt. Tā tad prātīgi soli pa solim. Jā, jā. Un tā tad jūs izlēmāt un tad sākāt ar vietas meklēšanu? Nu, jā, principā ar vietas meklēšanu. Strateģiju. Baigo mēs tur nemeklējām, bet nu, katrā ziņā mēs gribējām vairāk uz mikrorajoniem. Pats ir tagad arī cilvēki sēž mājās un vīzes laikā. Tā ir iespēja izreklamēt sevi tādā ziņā to, ka visi no mājām sūta. Arī zem iepazīst ātrāk to uzņēmumu. Jo, ja mēs trāpītu laikā, kad ir vaļā terases un viss, tad ir grūtāk izkonkurēt uz visu pasākumu, pats ir cilvēki, protams, kad primāri izvēlētos, varbūt no sākuma iestādes, kur ir terases vai aizbraukt pie jūras un tā tālāk. Kā šitais laiks mums pat nospēlē par labi. Jā, labi, jā. Tā tad ar plūsazīmi. Arī dokumentu ziņā bija ātrāk un ne tik vieglāk, bet vienkārši ātrāk, arī ērtāk. Visu nopadnēt bija elektroniski, galvenais bija elektroniskais paraksts un visu. Tev nekur nav jābrauc uz vietas, nekas jādara, tu visu iesniedz internetā un gaidi tikai atļaujas un licences. Jā, uzņēmumi katrā ziņā tagad nav tik noslogoti, arī vīts ļoti operatīvi, jā, operatīvi visu izdarīja. Tādā ziņā mums nebija nekādu baigo šķēršļu. Tas, kad arī šitajā vietā ir bijusi plus mīnus kafejnīca bārs, tad mēs zinājām dienu pārliecināt, ka te PVD un visas tās lietas izies cauri. Var arī iegrāties tā, ka nedabū PVD numuru, jo nav tās telpas piemērotas. Pārbūve jāveic, jā. Nu jā, jā, tā tad dažādi sīkumi tomēr jāparēdz uz priekšu un jāsaprot, jā? Bišķīt, jā. Bet no tie, kas strādā šajā nozarē, tie jau vai praksē gaišana jau aptuveni zina, saprot, viņš šefovā ir nostrādāja 4 gadi un tad... Jā, tā tad praksē ļoti liela nozīme ir, vai ne? Nu jā, jo vairāk iet sauri, jo vairāk saprot visu. Jā. Kam jāpievērš uzmanību. Nu, bet jebkurā gadījumā, protams, bija momenti, kuriem arī mēs tā kā nebijām gatavi, bet, nu, tas viss soli pa solim saliksies pēc saviem plaukiņiem, nu, tieši tā, jā. Kas jauns jāizdomā. Un, protams, arī tādai kafēnīciņai nav mazsvarīgs dizains, ja? Nu, tā sajūta, kādu jūs te radat. Jā, viennozīmīgi atmosfēra. Kas pie tā piestrādāja? Mēs taisījām pēc, kā iestājies, nu, apmēram kaut kāda doma bija.
Neko speciāli nealgojām, tāds kaut kāds vienotais doma gājiens. Soli pa solim, soli pa solim to visu veidojām, tad jau arī sāk rasties kaut kāda ideja. Varbūt šī to pieliekam, varbūt šī to pieliekam, noteikti. Un kā jums veidojās un radās pirmās receptes? Tas jau galvā bija diezgan daudzīgs. Tas idejas jau vairāk mēs ar to Itāliju pētām. Plus mīnus mums ir ļoti daudz klasiskas receptes. Ir arī cenšamies pie klasikas pieturēties, jo cilvēki to vairāk tā saprot. Nu jā. Nu jā. Baigi atkāpties nevar. Eksperimentēt varēs tad, kad jau būs tāda stabila pamatzem kājām, ja? Jā. Un eksperimentēt jau vienmēr vajag. Jā. Nu, un tad vēl tāds varbūt novēlējums tādiem censoņiem, kā jūs, ko jūs teikt, uz ko jūs aicinātu? Nu, teiksim tā, vajag darīt to, ko tev gribas darīt, un varbūt tās neklausīties baigās pārmetumos, ka tev vajag, ko tu šitā laikā, jo tu nekas neies, nu, pukāl, tas viss ir, tu, ja tu labi savu darbu darīsi, nu, tev iesiek kurā laikā, ja cilvēkam vienreizīgais, ja tas viņš nāks pie taisa otrais. Ja tu esi pārliecināts par to, ko tu dari, tad vēl notiek, mēģināt. Viss dzīvi klausīties citos, nu, tad tu arī būs uz tās vietas, kur tu esi un priekš nekas neies. Jā, vienmēr būs kāds, kas, kuram liksies, jā, kad kaut kas nesanāks un neizdosies, bet būs arī pietiekoši daudz, kas atbalstīs un novērtēs to, ko tu dari. Nu, mēs katrā ziņā atbalstam. Jā. Mums arī ļoti daudz vietējie iedzīvotāji, arī paldies viņiem, ļoti daudz atbalsts ir no draugu puses, liels atbalsts, nu, padruskam ejam uz priekšu, tā. Nu, paldies, tad tiešām lai veiksmes jums ir. Jā, paldies.